galvenais vingrinājums plaukstas augšējai daļai, tātad mums nenomūst plaukstas cīņas laikā, lai būtu pēc iespējas stiprāk, lai varētu manevrēt. Vingrinājums izolētā kustībā, tātad paņem galdu, atrauk jau kādu virsmu, plaku. Liekam, šeit strādājam uz to, no pašas maksimāli pacelt plaukstu uz augšu, atlaižam uz leju, neatlaižam pilnībā nolaustu, atlaižam kaut kur, tā teikt, uz pusi, pacelt uz augšu, uz leju un uz augšu. Šeit paņem augšu sarkuņu, kas šeit jāievēro, ir tās, lai plaukstu nav taisni vai atliekt. Šeit celt būs daudz vieglāk, kā šeit celt. Tātad sākam jau ar iegriezt plaukstu. Plauksts ir iegriezt tāpat kā armvrestlingā, un šeit veicam kustību. Ja? Varam mainīt, varam taisīt dažādas piegājienas. Vienu šeit un vienu šeit. Un katru reizi būs savādāks rezultāts, jo grūtības pakāpe atkal mainās. Šeit ir vieglāk, grūtāk un daudz grūtāk.